They said, yo. Mans uzvārds ir Kārlis Peterlevits. Esmu dzimis 1923. Gadā 2. aprīlī, Liepājā. Esmu dzimis zvejnieku jūrnieku ģimenē. Pēc pamatskolas beigšanas vecāki man gribēja, lai es turpinu mācības Liekšķās mākslas vidusskolā. Bet man prāts uz to nenesās, jo no tēva puses visi bija jūrnieki, visi bija zvejnieki. Es Liekšķās mākslas vidusskolā nogāju 3 kursus, pēc tam izstājos un uzstājos uz kuģa, lai dabūtu praksi, ar kuru varētu tālāk iet Krišanu Valdemāru jūrskolā. Pirmais kuģis man bija Turaida, tad bija Kandava, un pēdējais kuģis bija Kalpaks. Ar Kalpaku izbraucam gan Vāciju, gan Holandu, Beļģiju, un pēdējo reizi no Hamburgas iebraucot Lēņingradā, uzņemot graudu uz Vāciju apakaļ, mēs pretīm Helsinkiem cietam avāriju, uzkrējam uz sēklu. Tanī laikā, ja mēs bijām padoti ne mūsu rīderējai, bet Morflot lielajam kantorim. Kuģa komanda tika samaisīta, ja tad daļa tika latvieši nomainīta krieviem, un pēc avārijas mūs ievilka Velkonas ievilka iekšā Tallinas ostā. Tas bija 41. Gada jūnija sākumā. Pēc dažādu dienām kapteins izdeva pavēli, kad mums 2-3 dienu laikā jānokrāsā kuģis aizsarga krāsā, tas ir paliekā krāsā. Mums jau uzlika uz kuģa virsū krieva armijas virsniekus, matrožus, kas novēroja katru mūsu soli un klausījās katru mūsu valodu, ko mēs runājam. Kaut ar viņi nekā laba nesaprata no mūsu latviešu valodas. 29. Jūnijā kapteins mums izsauc pie sevis 7 jūrniekus un sacīja, lai mēs saņemot savus mantas, viņš mums izmaksā šo kalgu un lai mēs griežamies Morflotā, pie Morflota priekšnieka, kas mums tālāk dos rīkojums, vai nu mūs liks uz kādu citu kuģi, kaut ko citu liks darīt. Mēs esam ļoti pārsteigti par to, kādā veidā tas viss notiek, kā un ko. Mēs aizējam pie Morflota priekšnieka, kas ļoti laipns, liek mums apsēsties un saka, es taisam brīnos, kādēļ jūs tiek atsūtīt pie manis. Viņš teica, es neko tādu nezinu. Ejiet pa pilsēt pastaigāt, aprunājieties, pēcpusdien atnākiet pie manis. Bet savus mantas, viņš teica, noliekiet šeit kabinetu stūrē. Mēs izējam uz ielu, sākam staigāt pa pilsētu, un mūsu apcietināto vidū arī bija pirmais stūrmanis Ēvalds Pelnis, rīdznieks viņš bija. Viņš saka, draugi, viņš teica, es jūtu, ka mums visu laiku kāds seko. Mēs ejam ēdnicā, cilvēks, viņš mums parādīja vēlāk, cilvēks paliek uz ielas skatīties un gaidot mūs. Mēs ejam tālāk, viņš atkal seko. Ēvalds Pelnis mums saka tā, kungi, paņemsim šokolādes, paņemsim kakao un iesim cauri mežiem, iesim uz Rīgas pusi, jo es sajūtu, ka nekas labs nav gaidams. Mēs pat cik visi jauni cilvēki, sirdsapziņa mums visiem bija tīra, mēs domājam, kādēļ mums slēpties, kādēļ mums iet kaut kur citur. Mēs palikam savās vietās, staigājam pa pilsētu un pēcpusdienu aizējam pie Morflota priekšnieka. Pirmais moments ir tāds, kad viņš jau ir dabūjis kaut ko zināt, viņš ar mums vairāk nerunā un liek nostāties stūrī. Mēs nostājamies stūrī, pēc brīža ienāk divi vīrieši ādas freķos un jautā šim Morflota priekšniekam. Priekšnieki, cik es varu ņemt pirmo reizi? Priekšnieks atbildi, nu, cik jums ļauna mašīna? Viņš teica pa 2-3 cilvēki. Tā mūs
tādā it kā daļu ešelonā mūs aizveda uz Čekas namu. Tas notika viss Tallinā, Tallinas ostā. Ievedot mūsu Čekā, ir ārkārtīgi smacīgs gaiss. 29. jūnijas 41. Gadā bija ārkārtīgi vasara, ārkārtīgi karsta. Un ieejot tiešā Čekā, mēs dzirdam, cik ārkārtīgi cilvēki kliedz, bļaun, lamājās, lai donot dzērt, lai donot ēst, ka viņi nesot 3-4 dienas ēduši un tā tālāk. Mums ieliek tādā mazā kambariņā, kur vietas apmēram 2-3 cilvēkiem. Mūs iegūž iekšā tur 7 cilvēks. Mēs nedabonam ne apsēsties, ne gulēt, neko. Jo visiem cilvēkiem nav rūmas un mums jāstāv visiem kājās. Mēs tā nostāvējam kājās pusotras dienas, gandrīz 2 dienas. Tad mums pa vienam sauc atsevišķā kabinetā. Atsevišķā kabinetā mums vajadzēja visiem izģērbties ar tādu dzelzāķi. Mums vajadzēja pietuvties ar dzelzāķi. Viņi izskatījās mūsu dibenus, izskatījās paduses, zobus iztaustīja, izbakstīja visur. Un uz grīdas ir tādi dzelžu liņķi. Bija, vai tas no iepriekšējiem iedzīvotājiem bija palikušiem, kā uz tiem stāvēja koka krēsls. Man ienāca prātā, ka šis ir elektriskais krēsls, ko es kādreiz biju dzirdējis, ka Amerikā tādu krēslu pielieto pie ieslodzītēm. Man uzreiz sāk birt asaras. Es iedomāju savu tēvu māti un lika man apsēsties. Es apsēdos uz krēsla un man no muguru puses iesita pa galvu, iesita ar kaut ko tādu smagu. Un tālāk es vairāk neatminos. Pēc 10, varbūt pēc 15 minūtēm, kāds tas laiks bija pagājis, es it kā atmodos no tāda sapņa. Es jutu, ka man pakausis it kā slapši. Es pārvilku ap plaukstu par pakausi, tur bija asiņu pēdas. Man lika apģērbties, es apģērbos un no turienes mūs atkal sadzina visus kopā tai pašā mazā kambarītī un izkratot visus 7 cilvēkus mūs ar automašīnu aizzina uz Tallinas cietoksni, kur atradās pašlaik cietums. Trešajā stāvā 384. Kamerā mūs novietoja visus cilvēkus. Tur atradās arī igauņu ārsts pēc uzvārda Zaks. Tas Krievijā mira arī. Tad atradās viens vecs burinieku jūrnieks un viens igauņu grāmatvedis. Arī tie visi cilvēki bija miruši tai pārsūtīšanas lieģerī. Tur mēs nosēdējām dažas dienas un 3. jūlijā, es atkārtoju, mūs izdzen cietuma pagalmā un lieka nostāties, notupties uz ceļiem, uz klona grīda tāda ir, asfalta grīda. Cietuma pagalms ir ārkārtīgi pils ar cilvēkiem, tie visi tup uz ceļiem, apkārt suņi, karievi ar mašīnu pistolēm un mēs nostāvējam un nosēdējam šitā vairāk kā pusdienu bez ēšanas, bez dzeršanas. Tad atverās kamera cietuma pagalma durvis un mūs ielādē 40 tonnīgos vagonos. Piedošana 18 tonnīgos vagonos. Un cenšās mūs vest nezināmā virzienā. Pēc 2-3 stundu brauciena mēs braucam atpakaļ. Braucam it kā atpakaļ un mums tiek pavēlēts izkāpt. Mēs skatāmies, kur tam mēs esam novietoti. Mēs esam atbraukuši atkal ostā, Tallinas ostā, pie latviešu kuģa Saule, kas bija Freimaņa kompānijā. Šeit mūs atkal visus no vagoniem izdzina ārā,
pārskaitīja, saskaitīja skaitlis Krievu zaudētam Jukka. Lielākā daļa gandrīz viņi nemācēja skaitīt, jo lielākā daļa vai nu bija kāds mongolis, vai kāds kazāks bija, un tie jau skaitīšana labi jau šoreiz noskaitīja līdz 10. Mums ziņa par kuģa trapu, tas ir pa gangveju augšā uz kuģa, un ejot augšā, kuģa komanda, saules kuģa komanda skatījās, kas tie pa cilvēkiem, lai gan viņi nevarēja dot, un mēs nevarējam dot nekādu zīmi, kas mēs esam, bet jūrnieki jau pazina. Un ejot augšā gar šo kuģu komandu, Pelnis pirmais stūrmans izmet, ka mēs būsim trešajā rūmē. Arī mēs atradāmies trešajā rūmē, pa nakti mums nosvieda divas kukuļu maizes, konzervas nosvieda un nolaida, kā striķīt, nolaida 2 litri tādu kanniņu ar pienu. Šo cilvēku, kas to bija izdarījis, mēs vēlāk tie dabūjām zināt, vēlāk atklāja un to uz kuģa klaja, tas bija no komandas locekļiem, uz komandas klaja nošāva. Tā mēs tikam aizvesti līdz Permai. Tas bija, tanī laikā bija Molotovs pilsēta, no Molotovs pilsētas mūs pārtransportēja uz Suļikamsku. Un no Suļikamskas transportēja mūs cauri sāģeja, tāda kakorina bija, sāģa kakorina, transportēja mūs uz lēģeriem. Ne jau ar zirgu pajūģiem, ne ar automašīnām, bet personīgi mūsu kājām, kas bija ārkārtīgi nogurušas, kas visu laiku tika cilāts uz priekšu. Maz mums deva atpūt, un maz mums deva maizi, un maz mums deva arī ūdeni. Sāns mēs nekur nevarējām iet, jo līdz ar to mēs tikam brīdināt, ka sāns, soli sāns pa labi ja pa kreis, mēs tiksim nošaut. Pirmais lieģers, kas tika pie mums, kurā mēs tikam iespundēti, tas bija pēc nosaukuma Āzlas. Es šodien pēc 50 gadiem, es vēl tagad brīnos, ko nozīmē šis, kā saka, gandrīz ārzemju vārds. Kas tas ir tāds Āzlas? Un es vēl tagad nezinu, un es saprotu, ko nozīmē Krievam šis vārds. Virs, kā saka, izejas durēm, virs lēģeri izejas durēm, kur bija ar lieliem burtiem uzrakstīts lēģeris Āzlas. Šeit mēs tikam novietot barakās, kur bija šausmīgi daudz blaktis. Tās pa nakti mums ēda nost, mēs visādi mocījāmies, bet nekā mēs nevaram izdarīt. Mēs sedzamies ap palagiem, mēs sedzamies ar visādām lupatām, visādām drēbēm, bet tās mums ēda nost un sūc ārā pēdējo asiņu spilieni. Šeit vienā no barakām mēs bijām kopā ar sievietēm. Vienā no barakām arī atradās bijušā miljonāre, jaunākā ziņa izdevēja Emīlija Beņāmiņa. Tanī laikā, ja viņa bija ļoti sakritus, ēst viņa nekā nevarēja, viņa slimo dizentēriju. Un pat cik viņa jaunībā kādreiz bija mācījusies par šuvēju un šuva viņa diezgan labi, viņa šeit lēģerī šo ar rokām šo darba cimdus. Pat cik viņa slimo dizentēriju, viņa ēst gandrīz nekā nevarēja, viņa savu maizīt, pat cik viņa zināja, ka mēs esam latvieši un latviešu jūrnieki, viņa deva savu maizīt, cik viņas iespējas bija, viņa deva mums un sevišķi man, jo viņa mani sauc pa savu dēliņu. Viņa man atstāja arī zīda kabats lakatiņu, kur bija viņas izšūta, viņas inicitāja. Bija burti E un B, bet to savu kara laikā pie katras apskates, kā Krievs saka šmon, tika visi iznīcināti, visi atņemti, un tā kā man tas kavas laktiņš, tas man aizgājis bojā un aizgājis zudumāju. Gada vecumā es svēru 38 kg. Man bija kaula un āda.
Es knapi varēju kustēties, bet no darba neviens neatbrīvoja, un man vajadzēja iet meža darbos. Ja ne tieši pie meža gāšanas, kur es nevarēju zāģi pavilt, bet ciru man rokā deva, un man vajadzēja cirst zarus. Jeb arī šos zarus savelkot kopā vajadzēja dedzināt. Pārnākot mājās no darba, kas bija pa 3, pa 4 kilometri, citreiz pa 5 un pa 6 kilometriem, kur mēs bijām suņu pavadībā un apsārdas pavadībā, tad pirmais gājiens, ko mēs gājam un ko mēs skatījāmies pie virtuves lielās gružu izlietnes, kā saka, draņķu izlietnes. Mēs tur meklējāmies cits tārpaini lapu dabūju, cits visārus atkritums. Mēs bijām, mēs neskalojam, nemazgājam neko. Mēs ēdām viņus un piebāzām muti pillu, lai mums vēdras piepildītos vienalga ar kaut ko. Mēs aplasījām apkārt lieģinim, cik mēs varējām iztiekt roku, mēs aplasījām visas zālītes. Darbā, kur mēs bijām mežā, mēs ēdām uz egliem, bija tādas lielas sūnas. Mēs uztaisījām no koka tādu žāklīti, uzlikām sūniņu virsū un cepām uz ugunskuru. Uz ugunskuru cepot mums likās, it kā tās būtu tādas tā kā žīdu matces kādreiz, ka bija. Stāvoklis bija ļoti baisīgs, un es vairāk reizes izdarīju tādu lietu, kad ejot pa lēģera teritoriju, es apzinājos, ka es rīt pārīt nevarēšu aiziet darbā. Es izlikos tā, it kā es nogāstu to darbu zemē. It kā es būtu noģības, bet savā prātā es nu gaidu, kad pie manis kāds piesteigsies. Piesteidzās viens otrs no ieslodzītiem un kliedz, kad redz, cilvēks ir nokrits vai medicīnisko palīdzību. Man aizved uz ambulanci un no šīs ambulances dakters man izraksta atpūtu. Bija 5 dienas, 3 dienas, 10 dienas. Nu, šinīs atpūtās kā nekā darbā nedzina, un varība tomēr bija drusītņās labāka. Pēc 3 gadiem man pa brīnumu, kā politis represētam, kā politis pantu sodītam, man bija pants 58.10. otrā daļa. Kas tad tas ir? Tas ir politiska aģitācija, otrā daļa tas nozīmē karalaiks. Man iedeva 5 gadi. Aizteikšos priekšā un teikšu, kad nosēžot 5 gadi savu termiņu, to politis represētos, politis ieslocītos, nekad neatbrīvo uzreiz. Viņus atstājas turpmākam rīkojumam. Bija cilvēki tādi, kas sēdēja visu mūžu un gaidīja, kad beigsies viņu termiņš, kad beigās iestāsies tas moments, kad viņš tiks atbrīvots. Un arī es, nosēžot 5 gadi, atstājot manis turpmākam rīkojumam, es nosēdēju vēl 7 mēneši. Pēc 3 gadiem man izsauc uz saucamo urči. Tas ir gandrīz tāds kā kadru daļa apmēram tāda lēģerīja. Un liek parakstīties, kad turpmāk es tiek iedalīts brigādē, kur kas var strādāt zem bez uzraudzības ar atļauju, ar saucamo propusku. Tā es sāku strādāt mežā ar atļauju. Es brīvi varēju pārvietoties zonas robežās, ārpus zonas, un tagad jau vieglāk man bija aizkļūt uz 3 km tālo ciemu, kur es par šādām tādām mantām, teiksim, par lupatām es varēju šo to iemainīt, vai 2-3 kartfeļus, vai kā ar kāpos galvu, jeb kaut kādu burkānu un tā tālāk, lai varētu vieglāk izdzīvot. Bet līdz ar to, pārnesot, ienesot lēģerī, ejot ar vakti cauri, no sākuma neapdomājot to visu, man sargs visu to atņēma, visu noņēma. Pagāja zināms laiks un izsauca
Man Olpa priekšnieks, tas ir līderu priekšnieks, kuram tiek pakļautas 3, 4, 5, 5 līderi. Un saka tā, vai es esmu rīkojies ar zirgiem, vai man kāds sajēga esot ar zirgiem. Bet līderi jau ir tā, kad vienalga, ko ar neprasa, vai tu mākiem nemāki darīt, tev noteikti jāsaka jā, jo tev liekas, ka tas nākošais darbs tev noteikti būs labāks un skaistāks, un tu vairāk varēsi, un ātrāk un ilgāk varēsi izdzīvot. Viņš man piedāvā, lai es pie viņa sāku strādāt pa kučieri. Es nu biju ārkārtīgi priecīgs, ārkārtīgi, var teikt, tāds gandrīz lepns, jo kučieris, tas jau gandrīz tāpatās, tā kā valsts prezidentam būtu personīgais šoferis. Bet šeit ir tikai starpība tā, ka tur viss tika braukts un rīkots, viss tikai zirgiem. Bet zirgiem vajadzēja būt spīdīgiem, pabarotiem, un lai varētu apmēram zināt, kad jāapkaļ zirgi, kad nevajag, kad vajag dot varību, kad vajag dot ūdeni un tā tālāk. No to es ar laiku visu iemācījos, un līdz ar to šeit nu man varība, teiksim, mana līģera varība, kur es vairāk neēdu, kur tomēr man skaitījās, es atdevu saviem biedriem, saviem draugiem atdevu, bet pats jau es ēdu pavisam citko. Un daudz labāk un daudz, neteiksim labāk, bet tomēr daudz tādu daudzveidīgāku varību. Šeit nu arī strādājot pa kučieri, man noņēma visas manas netīrās, salāpītās, sadedzinātās meža darbos drēbes, noņēma nost un iedeva pilnīgi, pilnīgi visu jaunu sākotā veļu un beigās ar ziemas puses kažociņu. Šeit pats priekšnieks dzīvoja 3 km tālajā ciemā, kur sauc Ņižnī Baravaja. Otrā pusē līģerim bija ciems, kur sauc Vierh Baravaja. Šeit līģera priekšnieks dzīvoja. Tas bija žīds no Leņingradas frontes ar vienu roku. Frontē bija pazaudējis roku, bija ārkārtīgi, ārkārtīgi nežēlīgs. Un tiešām bija tāds, kas ir spējīgs uz visko. Viņam bija līdzi sieva un divi bērni un sievas māte. Tie cilvēki bija ārkārtīgi līdzjūtīgi, un katru reizi, kad es priekšnieku pārvedu mājās un braucot apakaļ uz līģeri, uz zirgstaļiem, novietot zirgu, man šī kundze deva ar vienu kaut ko līdzi. Viņiem viss, kas bija. Viņiem bija pīļu tauki, viņiem zosu tauki bija, viņiem kartufeļi un medus un cukurs bija. Un tad katru reizi iedeva savu kulīti līdzi, lai es aizvedu saviem biedriem. Vēl gribu atgādināt, ka meža darbos ne tikai zāģēšana notika un ciršana un tā tālāk, bet arī trēliešana. Baļķu trēlēšana. Šo baļķu trēlēšanu izdarīja lielākā daļa zirgi. Un pie mūsu līģera arī bija zirgu stallis, kurā bija no frontes brāķēti zirgi, kas tika iedalīti arī šinīs meža darbos. Stallis bija ārkārtīgi liels, pie 500 un vairāk zirgiem, kurā strādāja arī zirgu puiši. Šeit bija dzīve viņiem arī vieglāk, jo katram zirgam lai nu kā, bet tomēr 2-3 saujas auzu viņam tomēr tam zirgam deva. Un no šīm auzām daļa tika nozakta, jo kā nekā arī tam, kas strādāja pie zirgiem, arī tam gribējās ēst. Pēc termiņa notecēšanas mani izsauca uz Suļikamskas čeku, un ieejot pie priekšnieka, viņam aizmugurē atradās liela Padomes Savienības karte, kurā tika iekļauta un parādīta arī Latvija, Igaunija un Lietuva. Viņš prasa man pēc atbrīvošanas, kur es tagad domāju braukt. Es teicu, es braukšu uz savu dzimto zemi, kur tad tā ir? Es teicu, Latvija. Ā, Latvija, aha, viņš teica, gdje tas znāju, tam nes ieveri, tas ir uz ziemeļiem kaut kur. Viņš pat bija tāds cilvēks, ka viņš
labi nezināja, kur Latvija, Igauni, Lietuva atradās. Saņemot pasi, turpat uz vietas arī Kanskā es saņēmu pasi. Es biju, kā saka, tiešām ļoti priecīgs par to, un līģerī jau zinādams, ka man drīz atbrīvos, es no viena vlāsovieša 44. Gadā tika atzīt mūsu līģerī ārkārtīgi daudz vlāsoviešu, kas savā ļoti tai izskatīgā formiņā, mazo frencītu un biksītēm, izskatījās līģerī ārkārtīgi šiki. Un es par kukula maizi es nopirku šo vlāsoviešu formu, ar kuru es tad arī braucu mājās. Pārbraucot mājās Liepājā, lai gan man es nedrīkstēju braukt, jo man pateica, ka 120 km no Ostas pilsētām es tik drīkstu dzīvot. Bet kur Latvijā var atrast tādu vietu, kur no Rīgas, no Ventspils, no Liepājas ir 120 km, kur es varētu dzīvot bez bailēm un bez trīcēšanas. Šeit mani radi palīdzēja Liepājā un mani pierakstīja. Pierakstīja man un es sāku strādāt sarkanā metalurgā. Sarkanā metalurgā strādājot vienu nakti ir kontrole un milicijas darbinieks atstoties mani pasi paziņo, ka man nākošā rītā jāierodās pie milicijas priekšnieka. Tanī laikā bija ļoti resns un lielā augumā pēc uzvārda Andersons. Nākšā rītā aizējot uz turien, viņš saka, kādā veidā jūs dzīvojat Liepājā. Es saku, bet Miliņš, biedri Miliņš, es saku, ka es taču esmu pierakstīts. Parādiet lūdzu pasi. Es parādu pasi un tur ir pasē ir visiem mums, kas bija politiski represētie, visi, kas nāca no līģeriem ārā, bija 39. Pants, bet tanī laikā es jau biju tik naivs un tik muļķīgs, kad mēs jau nezinājām šitos formulējumus, teiksim, ko nozīmē 39. Pants. 39. Pants noteica, ka tu esi politiski neusticams, tu nedrīkst dzīvot Ostas pilsētās un tā tālāk. Un 24 stundu laikā man vajadzēja atstāt Liepāju. Kur braukt, kur, kas un kā. Es tiešām nevaru iedomāties. Tad ienāca doma tāda, ka vai es nevarētu pierakstīties pie saviem it kā radiem Gaviezes pagastā. Gaviezes pagastā es pierakstījos un sāku strādāt par Gaviezes 7-gadīgā skolā par skolotāju, par klases audzinātāju, zīmēšanas, rasēšanas un krievu valodas skolotāju. Tanī laikā bija direktors Rutiks. Nostrādājot vairāk kā gadu, Rutkungs man izsauc pie sevis un saka tā, kādēļ jūs slēpāt, ka jūs esat politiski neusticams. Jums ir jāatstāja skola, izniedzēt man atlūgumu. Un tā, līdz 90. Gadam, es tiku padzīts no katras darbvietas. Tikko dabūju zināt, ka es esmu politiski neusticams, man čeka, lika ne jau man personīgi, bet caur kadrdaļu, kurā es strādāju, lika uzrakstīt atlūgumu un vajadzēja man no tās darbvietas aiziet. Lai kaut ar mana izglītība, kaut arī ar savu izglītību būtu varējis strādāt arī atbildīgos posteņos un daudz ko vairāk ieņēmu, es tālāk par krāsotāju, netiku. Pēdējā darbvieta, kur es nostrādāju, pēdējā un priekšpēdējā, es nostrādāju par mākslinieku noformētāju. Nu, tas vēl man bija palicis no mākslas skolas Liepājā, kā es gāju. Un no šitā darba mani, paldies Dievam, tad nekur arī neaizdzina. Līdz ar to es arī 83. Gadā aizgāju pensijā
Un pirms pensijas es iesniedzu augstākai tiesai lūgumu mani rehabilitēt. Mani izsauca uz čeku. Čekā mani noturēja divas dienas, pratinot, kas jūs tāds esiet, kāds jūs uzvārds, kāds jūs vārds, kāds jūs tēvārds, kas jūs tēvs, kas jūs māte, kādi jūs brāļi, kādi jūs māsas, vai jums ir radi ārzemēs, vai jums ir radi Krievijā, vai jums ir radi Amerikā un tā tālāk, kamēr visu to viņi nokārtoja, kamēr visu to dabūja zināt. Pagāja šitās nelaimīgās divas dienas. Es jau domāju, kad līdz ar visu to šito saucamo rehabilitācijas putru, ka man vajadzēs laikam doties atkal apakaļ uz Sibīriju, uz Staigu. Bet man paziņoja, ka nu es varu būt brīvs un es varu braukt mājās. Pēc tam atnāca, pēc diviem, trijiem mēnešiem, atnāca paziņojums, ka es esmu rehabilitēts. Un tā līdz šai dienai es dzīvoju, saņem pensiju, lai gan tā nav pensija, tas ir tāds iztiks pabalsts. Un uz labprātīgiem pamatiem